Nu, sākās reālie piedzīvojumi. Zūca parki, var sakot, Maukstagots uz pilsētu, jā, uz Las Vegas, jā, nu Las Vegasā tur viss notiek, jā, nu tur, zin, var māja papis, ģimene papis, zin, aprecēties kaut vai, zin, savu suni, kaut ko tam līdzīgi. Nu un tagad atbraucām, jā, atbraucām no vakara, jau tādu noguruši, aizgājām gulēt, un tāda spēcīga viesnīca, jā, nu tāda liela, kaut kāda 15 stāv, un tur baseins ir, nu visādi hērņa, mērņa, var sakot, vizeši visu. Un tagad ejam viesnīcā, viss kārtībā, dabūn dzīvokli, noparku mašīnu, ejam iekšā, nu tūlīt gulsies, jā, nu paceļ sēg, nu tur piši, zin kā, no vecajiem palicis, tur, zin kā, nu nav mazliet sakārtots. Es uzreiz davai, es saku, es skriešu, nu dod pa purnu, jo nu tur ir ko darīt, zin kā, es saku, puišalim, davai ātri ģērbies, tas tur dušā ielīdz. Saka, skries samies pa štangu, nu tīri personīgi, nu tā, nu zin kā, nu lai redz, kad iebraukuši liepājnieki, aptuveni. Tagad, nu, un tā sarunājuma, kad, nu, es vilkšu tai tur, kas recepcijā, tai sīkajai, nu, tā tur ātri izrubīsies, bet tur bija kaut kā četri apsargi. Es saku, puišlim, tu sākumā paņem divus, pēc tam es tos divus ar atpīzdos. Nu, un tagad ejam lejā, bet, nu, sanāca tā, kad piegājies tai jau, nu, tā kā grib vilkt pa štangu, bet es saku, un, ķip, netīrši, saku, atvainoties, jā, nu, gadījā, saku, divus, nu, iedev karoči krūtāk numuri, jā, nu, labi, ir, domāju, nu, ko sitīs. Nu, šovakar izies, nu, tik un tā kādam pa štāngu jāiedod, nu, tā tukšā diršana vienkārši, zin, atbrauc uz Las Vegas, pizdi nevienam nav iedevs. Nu, tad jā, un kā tad viesnīcā tagad apkārt, nu, šī viesnīca, tad šī nav spēļa zāle, kas zino, zin, visi mēģin papis naudu. Un tad mēs ar vakarā domājam, kad, nu, kā mēs domājam? Es domāju, ka es paprasīšu Lauvenē kaut kāds 20 zaļos, es pateikšu, nu, ka man vajag, nezinu, maizi nopirkt. Ai, viņi neticēs, viņi jau domās, ka es saku, ka lautī. Var cakot, es paprasīšu, lai puišēls paprasi, jā, un tad es nākšu, zinu, ka papis nauč šitā lejā. Nu, tā kā, jā, nu, tagad viss notiek, vakarā vēl izies pa pilsētu, es saku, iemest pa štāngu, paturēt rajonu savās rokās. Nu, pašlaik, jā, pašlaik tāds borings bišķiņ, bet, nu, pilsētā toties.